Noteikti ir basketbola nakts. Un par to vairāk gan Raimonds, gan šeit arī Ilze. Labrīt! Basketbola rīts, manuprāt, drīzējā. Es dosim vārdu Ilzei, jo viņi arī noteikti skatījās. Es teikšu tā, ka braucot uz darbu vietu, klausījos Latvijas radio un tur pastāstīja, kā šobrīd spēle rit. Un es sapratu, ka pagaidām vinēm un atnākot jau uz darbu, es noskaidroju, ka vinēju. Rezumējums par to, kā šonakt gāja. Tagad par laiku. Paskatāmies pa logu ārā un secinām, kāds ir vienkārši recepte. Es papildināšu nedaudz. Rīts ir visai svaigs, ja tā var teikt, jo vietām gaisa temperatūra pazeminājusies līdz 5-6 grādiem. Zemākā gaisa temperatūra ir Zosēnos, arī Jelgavas apkaimē, kur termometra stabiņš rāda 5,5 grādus, bet siltāk Kurzemes piekrastē, kur pat laban gaisa temperatūra 14-15 grādu robežās. Debesīs neliels mākoņu daudzums, bet galvenokārt Zemgales dienvidos savilkušies arī lietus mākoņi un tur nedaudz līst. Par laikapstākļiem dienā. Tad dienā būs mainīgs mākoņu daudzums un ir gaidāms arī lietus. Tas skars galvenokārt valsts centrālo daļu, tāpat arī vietām Kurzemē un valsts austrumos. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains dienvidu rietumvējš un gaisa temperatūra Kurzemē no 16 līdz 18, valsts centrālajā daļā 19-20 grādi, valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra no 17 līdz 20 grādiem. Nu labi, Raimond, nu izstāsti, kā tad tajā spēlē veicās? Jā, godīgi, es sagaidu, šis ir vēsturisks brīdis, jo pirmo reizi latvietis ir NBA finālā un Kristaps pēc gandrīz 40 dienu izlaišanas